Esiet sveicināti ģitāras anatomijā ar mani Mārci Auziņu. Man ir patiesas prieks tevi redzēt otrpus ekrānam. Ar ģitārspēli nodarbojos jau vairāk kā 15 gadus, un šis ir ideāls laiks, lai apkopotu šo visu zināšanu bagāžu un piedāvātu tev, tieši tev, šādā video lekciju formātā. Par mani vairāk vari uzzināt lejup esošajā saitē. Un kopumā šī lekciju ciklā būs 4 sērijas, un pirmā sērija būs vispārīga par un ap ģitārām, par to, kādus instrumentus izvēlēties, ar ko sākt, kādi ir pamat 4 ģitāru veidi un to efekti, un vēl padalīšos ar pāris praktiskiem padomiem attiecībā uz šo sfēru. Māja ir jābūvē no pamatiem, tamdēļ pirmo lekciju veltīšu mazam ieskatam ģitāras vēsturē, par to, kādas ģitāras izvēlēties, ar ko sākt, ģitāras efekti un vēl vairāki praktiski padomi, kas ir saistīti ar ģitārspēles uzsākšanu un tālāku attīstību. Ķersimies, vērsim pie ragiem un sāksim! Tātad, par ģitāras vēsturi. Vecākais ģitārai līdzīgs instruments jau ir bijis sastopams Ēģiptē pirms 3500 gadu, un ap šo laiku dažādās citās pasaules kultūrās attīstījās instruments ar vienotu uzbūvi, proti kupolveida korpus, kuram ir pievienots grifs, un uz tā ir uzstieptas stīgas, kas attiecīgi rezonē vai tā teikt ievibrē augšējo deku. Un tā rodas skaņa. Bet par tiešo ģitāras priekšteci varētu uzskatīt instrumentu ar nosaukumu oud, kurš attīstījās Arābu valstīs un atnākot uz Eiropu un iegūstot ladas, kas ir šie te sadalījumi uz grifa, kas ļauj iegūt konkrētu skaņas augstumu, viņš ieguva nosaukumu lauta. Un tas ir arī tiešākais ģitāras priekštecis. Pēc tam laika gaitā, attīstoties, šis instruments ieguva arvien vairāk stīgas, un starp citu arī ģitāras nosaukums ir no vārda tar, kas nozīmē stīga, un ja šim instrumentam ir divas stīgas, šo sauca par dutar, ar trijām stīgām viņu sauca par tritar, un ar četrām stīgām jau par četar. Un par to ģitāras nosaukumu praktiski mēs varam pateikties instrumentam ar četrām stīgām, proti ģitāra pārtulkojot mūsu zemju valodās. 17. Gadsimtā lielāku popularitāti ieguva 5-stīgu ģitāras, no jau mums ir 5-stīgas, bet ap 1850. Gadu spāņu ģitāru meistars Antonio Torres Jurado, palielinot 6-stīgu, nu jau 6-stīgu ģitāras korpusu, praktiski nodefinēja mūsdienu ģitāras izskatu un formu. Ap 1920. Gadu parādījās pirmās elektriskās ģitāras, kad dažādu lielāku sastāvu vajadzībām vajadzēja pastiprināt šo skaņu, un ģitārai, akustiskajai ģitārai pievienoja skaņu noņēmēju. Bet par īsto uzvaras gājiena sākumu varētu uzskatīt 1936. Gadā, kad kompānija Gibson, leģendāra kompānija, izlaida pirmo sērīveida elektrisko ģitāru ar nosaukumu Gibson ES-150. Un tālāk jau 50. 60. Gados, kā mēs visi ģitāras patrioti zinām, ģitāra kļuva par vienu no populārākajiem instrumentiem gan rock, gan pop mūzikā, un tā tas ir, es ticu, saglabājies līdz pat mūsdienām. Un tagad par 4 pamat ģitāras veidiem, kas arī jums ļaus izvēlēties sev piemērotāko un tīkamāko pēc skanējuma un pēc uzbūves un pēc pielietojuma. Neiedziļinoties specifiskās lietās, kas varētu būt aktuālas tikai nozares profesionāļiem, pamatā mēs izšķiram 4 ģitāru veidus. Un kā vienu no pirmajiem apskatīsim un paklausīsimies neilonstīgu ģitāru, jo šis ģitāras veids ir arī vēsturiski pirmais, un kā jau izriet no nosaukuma, šī ģitāra ir aprīkota ar neilona stīgām,
Un tā ir raksturīga gan spāņu mūzikai, gan brazīļu mūzikai un izceļās ar tādu maigu skanējumu. Kas ir jāņem vērā? Deilonstīgu ģitāras ražo dažādos izmēros 1/4, 2/4 un 3/4, kas ļauj izvēlēties īsto izmēru, izejot no jaunā cenšoņa vecuma, jo jūs varat iedomāties, jo lielāka ģitāra, jo grūtāk mazam bērnam, piemēram, piekļūt grifam un korpusam un veiksmīgi viņu spēlēt. Tā ir raksturīgā niance šai ģitārai. Šai ģitārai raksturīgs, varētu teikt, maigs skanējums, tomēr, ja tā ir spāņu mūzika, tad šī ģitāra arī var, tā teikt, spridzināt. Tagad paklausīsimies, kā viņa skan. Vēl viena svarīga niance, ar kuru esmu saskāries gadu gaitā, ka ir vērsusies cilvēki, kas pēkšņi izdomā neilonstīgu ģitārai uzlikt metāla stīgas. To kategoriski nevajag darīt, jo katram stīgu veidam ir atšķirīgs tas saucamais angliski saucamais tension, jeb spriedze, un tādā veidā mēs varam vienkārši ģitāru sabojāt. Šādus gadījumus esmu redzējis diezgan bieži, un to noteikti nevar darīt. Tāpat ir cilvēki, kas saka, ka jā, bet augšējās trīs stīgas tikai ir neilona, apakšējās metāla. Patiesībā tā nav. Šim ģitāru veidam apakšējās stīgas arī ir no šī materiāla neilona, un tikai apkārtējā kārtiņa ir metāla tinums. Tas ir mazs praktisks padoms. Otrais ģitāras veids ir metāla stīgu akustiskā ģitāra. Un kā jau izriet no nosaukuma, tā ir ģitāra, kas ir ļoti līdzīga pēc konstrukcijas akustiskai neilonstīgu ģitārai. Stīgas ir veidotas no metāla. Un atšķirībā no neilonstīgu ģitāras šo ģitāru spēlē ne tikai ar pirkstiem, skarot ģitāras stīgas, bet izmanto arī šāda veida mediatoru vai plektru. Citos stilos mēdzam izmantot arī šādu tampiku, kas saucās angliski, un latviski to varētu tulkot kā vienkārši kā īkšķa mediatoru. Šīs ģitāras stilistiskais pielietojums ir ārkārtīgi plašs, sākot no tradicionālā fingerstaila, kas nāk no Amerikas, to pielieto gan pop mūzikā, gan džeza mūzikā, un ļoti bieži šāda veida ģitāras aprīko ar skaņa noņēmējiem, kas saucās piezo sistēma, kas atrodas šeit zem šīta tiltiņa. Drāts veida skaņa noņēmējs, un dārgākos modeļus aprīko arī dzen ar iebūvētu mikrofonu, kas ir šeit korpusā. Tādā veidā mēs varam pastiprināt dabīgo akustiskās ģitāras skaņu. Paklausīsimies, kā viņa skan. Esam nonākuši līdz trešajam lielajam veidam, un tā ir elektriskā ģitāra. Un elektriskās ģitāras atšķirībā no akustiskajām ģitārām tīri akustiski praktiski neskan vai skan ļoti klusu, jo skaņa veidojās korpusā, un ar šādu skaņu noņēmēju palīdzību tiek pārvērsta elektromagnētiskos impulsos un novadīta uz ģitāras pastiprinātāja jeb kombi. Par to parunāsim vēlāk.
Un šī konkrēti ir tā saucamā solid body elektriskā ģitāra, kas nozīmē, ka korpus ir pilnībā piepildīts ar koku, ievietojot iekšā visu nepieciešamo elektroniku, bet konstrukcija, kā redzat, ir absolūti tāda pati kā akustiskai ģitārai, izņemot to, ka praktiski šai ģitārai korpusa nav tradicionālā izpratnē. Esam nonākuši pie otrā elektriskās ģitāras veida, un tās ir tās saucamās pusakustiskās, jeb angliski, sakot semi-hollow tipa ģitāras, kuras izmantojam gan blūzā, gan džez mūzikā un ārkārtīgi arī dzen plašs pielietojums, tikai atšķirība ir tā, ka skanējums nu jau ir mazliet biezāks un varētu teikt džeziskāks. Kā redzat, arī šai ģitārai tāpat kā iepriekšējai ir skaņu noņēmēja un konstrukcija ir gandrīz tāda pati, tikai atšķirība ir tā, ka mums jau parādās mazs, varētu teikt, korpus salīdzinājumā ar akustisko ģitāru. Un šai ģitārai, nestoties uz to, ka viņa ir elektriskā, ir raksturīga daudz mīkstāka skaņa nekā šai solid body elektriskai ģitārai. Paklausīsimies, kā viņa skan. Pie šīs ģitāras grupas vēl varam pieskaitīt arī dzen hollow body, ja pilna izmēra elektriskās ģitāras, sauktas arī dzen pa archtop ģitārām, un tās izmanto specifiski džezu mūzikā, un vienīgā atšķirība no iepriekš minētās semi-hollow tipa ģitāras ir tas, ka šis korpus ir aptuveni divreiz biezāks, skaņa tiek noņemta tāpat ar noņēmējiem, un šī skanējums ir raksturīgs tikai džeza mūzikai. Esam apskatījuši četrus pamat ģitāras veidus, un tagad izstāstīšu par lietu, kas noteikti visiem interesē, it sevišķi jaunākās paaudzes cencoņiem par elektrisko ģitāru. Kā jau minēju iepriekš, elektriskā ģitāra pati par sevi neskan, bet skaņa tiek pārtverta ar skaņu noņēmējiem un pārvērsta elektromagnētiskos impulsos un tiek novadīta kaut kur. Un kas tas ir kaut kur? Tās ir šāda veida ierīces, ko saucam latviski pa ģitāras kombiem, bet praktiski šis nosaukums ir aizgūts no amerikāņu vārdu ģitāra kombo, un tā ir kastīte ar skaļruni un pastiprinātāju iebūvētu nereti arī efektiem, kas šo skaņu pastiprina. Šādus jūs varat redzēt jebkurā koncertā un jebkuram ģitāristam. Vienkārši uz skatuves, ja mēs spēlētu nepastiprinātu šo ģitāru, viņa nebūtu dzirdama. Mājās treniņam mēs izmantojam aptuveni 5 līdz 30 vatu jaudīgus pastiprinātājus, bet uz skatuves, protams, ar to būs par maz, tāpēc uz skatuves jau mums ir lielāki pastiprinātāji, kas ir ar 100 un pat 200 vatu jaudu. Attiecībā uz elektriskajām ģitārām noteikti mums ir jārunā arī par tiem saucamajiem efektu pedāļiem. Efektu pedāļi ir šādas elektroniskas ierīces, kuras dažādos veidos pārmaina vai izmaina, uzlabo ģitāras, elektriskās ģitāras pamat skanējumu. Un tagad es jums nodemonstrēšu tādus izplatītākos efektus, protams, šī pasaule ir ārkārtīgi plaša, bet sāksim mēs ar to saucamo tautā saukto vahu, jeb vah-vah. Ja parastā ģitāras skaņa mums ir šāda, tad ieslēdzot šo pedālu un ar viņu darbojoties, mēs panākam šādu skanējumu, kas ir raksturīgs it īpaši funka un disko mūzikai. Wow.
Nākamais izplatītākais efekts varētu būt horus, tas gan bija vairāk raksturīgs 80. un 90. gadiem, bet joprojām ieņem ļoti stabilu vietu ģitāras efektu pasaulē. Ja pamatskaņa mums ir šāda, tad pielietojot horusu, vēl ļoti plaši izmanto tādu efektu kā reverbs, kurš piešķir tādu plašuma sajūtu jeb imitē lielākas telpas vai koncertzāles skanējumu. Vēl viens efekts, kas ir ļoti svarīgs, ir sevišķi spēlējot soliņus, tas ir tas saucamais delays, kurš atkārto jau nospēlēto dažādos pirms tam iestādītos parametros. Ja dabīgā ģitāras skaņa mums ir šāda, tad, ja mēs piespiežam delay pedāli, un kā noslēdzošo parādīšu jums efektu, kurš noteikti ir visiem ģitāristiem pirmajā vietā, un tas ir tas saucamais drives, jeb kā vecākas paudzes mūziķi, mēdz teikt fūzis, kurš mazliet kropļo šo skaņu, panākot tādu īpaši esenciālu un rokmūzikai, bet arī ne tikai rokmūzikai, raksturīgu skanējumu. Šādi efektu pedāļi ir pieejami veikalos sākot no 50 eiro līdz pat vairākiem 100 eiro. Ir jāatcerās viena lieta, ka jo lētāks pedālis, jo viņš vairāk sabojā elektriskās ģitāras dabīgo skanējumu. Tamdēļ, protams, ja mēs ar to nodarbojamies profesionāli, tad labāk iegādāties dārgākas preces. Un šādus efektu pedāļus ērtībai, profesionāli mūziķi mēdz apkopot uz šādām platformām, kas saucās angliski pedalboard, un saslēgt ķēdē. Un vēl, protams, plaši izmanto jau tādas ierīces, ko sauc par ģitāras procesoru, kur ir apvienoti vairāki šādi pedāļi vienu vietu. Un tas ir tikai gaumes jautājums, kurš no šiem veidiem mums ir ērtākais un labākais. Tāpat jāatcerās, sākuma procesā nevajadzētu koncentrēties uz pedāļiem, jo, ja mēs kādu lietu nevaram nospēlēt bez pedāļa, mēs viņu noteikti arī nenospēlēsim ar pedāli. Tas ir tāds process, ka pedālis ir jāpērk tikai tad, ja viņš dabīgi prasās, nevis tāpēc, ka tāds ir pieejams. Un tāpat arī mēs viņus izvēlamies praktiski spēlējot koncertos uz skatuves. Ģitāras izvēlās izejot no sev vēlamā skanējuma un tās mūzikas, ko mēs vēlamies spēlēt. Vidēji profesionāļi mājās ir no 6 līdz 10 vai vairāk instrumentiem, kurus mēs izvēlamies izejot no konkrētā projekta vai konkrētā koncerta, kas mums ir jāiespēlē, vai arī dodamies uz studiju, kur ir jāiespēlē konkrētas stilistikas ģitāras partijas. Līdzās lielajiem un pazīstamajiem ģitāru ražotājiem, tādiem kā Gibson, Fender, Martin, Taylor, Takamine un Mayton, ir arī mazās kompānijas, privātās kompānijas, kur ģitāru meisteri taisa tos saucamos custom-made instrumentus.
un pielāgotos katra individuāla ģitārista vajadzībām. Manā klāstā ir viens šāds instruments, bet ir jārēķinās, ka pasūtot pie meistara sev specifisku instrumentu, var nākties šķirties no ļoti pamatīgas summas. Un sākumā to var droši nedarīt, jo tikai spēlējot un mācoties šo instrumentu gadu gaitā izveidojās priekšstats par to, ko tad mēs kā individuāls ģitārists vēlamies. Cik tad maksā, tā teikt, normāls instruments? Ģitāru cena svārstās sākot no 100 eiro vai pat vēl lētāk lietot instrumenti līdz pat vairākiem tūkstošiem. Un cenu nosaka ģitāras ražotāja brands, protams, tradīcijas, skanējums, jo lielākā vērtība jebkurai ģitāras kompānijai ir nevis elektronika vai metāla daļas, bet šīs tradīcijas un tas, ko viņi ir atklājuši šī instrumenta izstrādē, kā arī koks, ko viņi glabā kā zeltu, kas tiek vairākus gadus dārgākiem instrumentiem noturēts speciālās kaltēs un veido šo ģitāras cenu. Sākumam ir absolūti pietiekami ar ģitāru, kura maksā 150 līdz 250 eiro, jo visas ģitāras mūsdienās taisa šī cenu kategorijā nevis ar rokām, bet taisa ar speciālu CNC mašīnu palīdzību, un šie instrumenti būs precīzi. Varbūt lētākus nevajadzētu pirkt, jo šo lētāko ģitāru, tās, kas ir zem 100 eiro, rūpniecībā praktiski izmanto tādu pašu koku, ko mēbeļu ražošanā, un tas vienkārši netaisnojās, un tur var būt viskaut kādi defekti pēc tam var parādīties, kas nebūs pārāk patīkami. Kā vienu var minēt grifa deformāciju, kas praktiski pēc tam nav nekādā veidā atgriežama savā sākotnējā formā. Pārsvarā profesionāļi izvēlās instrumentus, kur ir cenu kategorijā no 2000 līdz 5000. Tā ir tā saprātīgā robeža, jo tās ģitāras, kas maksā jau vairāk pa 5000, viņas neskan diži labāk par tām, kas maksā 2500. Vienkārši šīm ģitārām ir kāda pievienotā vērtība, vai nu viņas vizuāli izskatās labāk, vai arī, piemēram, šo ģitāru spēlējis Jimmy Hendrix vai Eric Clapton, kas automātiski nozīmē, ka kolekcionāra acīm raugoties uz šo instrumentu, šī cena var augt līdz pat 250 tūkstošiem un līdz pusmiljonam. Bet tas profesionālim, tas spēlējošo instrumentu, neko nemaina. Stadijā, kad mēs esam iepazinušies ar pamat ģitārām un mums ir skaidrs, kādu stilu mēs vēlamies spēlēt vai kurš skanējums, kurš ģitāras veida skanējums mums ir tīkamāks, protams, rodās jautājums, kur tad šos instrumentus pirkt. Šos instrumentus mēs pērkam mūzikas preču veikalos, kas ir gan internetā, gan klātienē. Atšķirība ir tā, ka aizejot Latvijā uz mūzikas preču veikalu, mēs varam praktiski pamēģināt ģitāru, pataustīt un paklausīties, kā viņu skan. Bet internetā, protams, tas nav iespējams, bet internetā, protams, ir daudz lielāka izvēle. Attiecībā uz pirmo ģitāru mierīgu sirdi varam pārbaudīt, protams, iespēju robežās šo instrumentu kvalitāti. Mēs varam apskatīties vietējos sludinājumu serveros, jo tur ir tiešām daudz lētākas klases instrumentu, kas ir ļoti piemēroti sākuma mācību procesam, un tur šos instrumentus var nopirkt krietni lētāk nekā jaunus. Kā jau jebkurai lietai, arī ģitārai ir nepieciešama apkope. Un kas tad ir jāzina par to? Viena detaļa, kas būs jāmaina regulāri, tās ir ģitāras stīgas. Un to cena ir no 7 līdz 30 eiro veikalos, varbūt ir arī vēl dārgākas, ja kas ir basģitārai. Un tās mēs mainām atkarībā no ģitāras spēlēšanas intensitātes vidēji reizi trijās piecās nedēļās. Tāpat ir jāatcerās, ka katrs ražotājs konkrētai ģitārai ir paredzējis konkrēta izmēra stīgas, un to mēs varam noskaidrot, izlasot konkrētās ģitāras specifikācijas, un ar tādu izmēru stīgā mums jāprīko arī konkrētā ģitāra, jo tā viņa ir saregulēta un tā viņa ir uzražota. Aptuveni reizi
trijos, četros gados mums ir jāslīpē arī ladas, un ladas ir šīs metāla iedaļas, kuras ar laiku izdilst. Šis ir pamatīgs darbs, ko noteikti vajag uzticēt profesionālim. Angliski to sauc par luthier vai par ģitāras meistariem, kuri šo darbu var izdarīt. Šis process izmaksā vidēji Latvijā no 200 līdz 400 eiro. Vēl ļoti daudzi ģitāristi saskarās ar problēmu, ka pēkšņi parādās tas saucamais string buzz, angliski, kad ģitāras stīgas džingst. Iemesli, protams, var būt vairāki. Viens ir man augšminētā ģitāras ladus līpēšana, un otrs ir fakts, ka ģitāra, kā jau veidota no koka, mitruma un temperatūras ietekmē mēdz mazliet deformēties, nav īstais vārds, bet pielāgoties laika apstākļiem. Un tā rezultātā grifs saliecās vainu uz vienu vai uz otru pusi. Bet tā nav nekāda traģēdija, ja vien instruments ir normālas kvalitātes. Šo parametru un izliekumu mēs varam regulēt ar speciālu iebūvētu skrūvi, kas jebkuram instrumentam ir šeit iebūvēta grifā, un to var izdarīt mājas apstākļos ar speciāli tam paredzētu atslēgu, kas tiek ieviedota rezonatora caurumā, un pievelkot grifu vainu uz vienu vai uz otru pusi, mēs varam pieregulēt grifu līdz tādai stadijai, ka viņš ir pilnīgi taisnīgs. Tagad, kad esam apskatījuši ģitāras dažādos veidus un pielietojumus, protams, jautājums, ko tad klausīties un kā saprast to, kas mums patīk. Un tamdēļ es vēlos minēt vien pāris slavenos ģitāristus pasaules, kurus ir vērts klausīties pie katra no ģitāra veidiem, lai mēs kā individuāli cilvēki saprotam, kas tad mums labāk tīk. Sāksim ar metālstīgu akustisko ģitāru, jeb to saucamo fingerstyle, un ja mums ir tīkam šis skanējums, tad tie uzvārdi, kas mums noteikti ir jāklausās YouTube'ā vai jebkurā digitālā platformā, ir Chets Atkins, Tomijs Emanuels, Laurens Džūbers, Dons Ross, Andy McKee, Jones Goms un vēl vesela plejāde ar māksliniekiem. Ja mēs runājam par klasisko neilonstīgu ģitāru, jeb to saucamo spāņu ģitāru, tad mēs, protams, ka gribam klausīties tādus uzvārdus kā Andrejs Segovija, Julians Brīms, Davids Rasels, Vincents Amigo, Paco de Lucia. Attiecībā uz džeza ģitāru noteikti jāmin Wes Montgomerys, Joe Pass, Pat Metheny, Jones Scofields. Ja mēs runājam par rock mūziku, spēlēšanu ar drive, tad, protams, Jimmys Hendrix, Jimmys Page, Steve Ray Vaughan. Un ja mēs runājam par blūzu, ir B.B. Kings, Eric Clapton, Buddy Guy un Elmore James. Un šos var kādā skaistā vakarā paklausīties un saprast, ko tad mēs paši gribam. Tagad, kad esam vispārīgi iepazinušies ar ģitāru kā ar instrumentu, tiekamies otrajā lekcijā, kurā sāksim jau no pašiem pamatiem apbūt ģitāru, saprast, kas ir tablatūra, kā skaņot ģitāru, un iemācīsimies jau pirmos akordus un pirmās dziesmas. Uz tikšanos!